burtiski kaifoju tajā troksnī var klausīties tā kā mūzikā, kad tas benzīns laikam ir asinīs. Četrus gadus atpakaļ, kad man izstāstīja, nu, savi brālis tas bija, bet, nu, pilnīgi nejauši tur treniņā, cita veida treniņā, viņš saka, uz ielas nav ko plosīties, tam ir domāta trase. Tur ir var braukt ar savu mašīnu, ielas mašīnu vai pirkt speciālu mašīnu, un ir arī tāda sieviešu ieskaita. Man uzreiz tā, nu, var teikt, jumts aizbrauca, ka man to vajag. Bet, nu, kaut kādu mēnesi es apmēram tā domāju pretojos, visādi tur bija argumenti, kāpēc nē. Un tad es domāju, nu labi, nopirkšu to mašīnu, nu kā rezerves mašīnu, jo viņiem ir skati un izbraukšu un būs miers. Nu varēšu mierīgi pa naktīm gulēt, vairs nedomāšu, kā būtu, ja būtu. Kāds tur miers, tad tikai sākās. Nopirku, izbraucu un, nu, tas vienkārši paņēma, to nevar izskaidrot. Nevienu mirkli es neesmu nožēlojusi to lēmumu, kad es izlēmu, jā, es braukšu. Un tā tas aizvien attīstās. Pirmais bija autosprints, tad tagad jau ir mini rallijs. Nu, tālāk nezinu, uz priekšu neplānoju. Šīs konkrētais Dinoco projektiņš aizsākās tā, kad divi gadi atpakaļ es uzmetu trasē kūleni ar savu iepriekšējo mašīnu. Kūlens bija pa diagonāli 360 grādi un mašīna bija, var teikt, pilnībā iznīcināma. Tā, tur nebija iespējams sataisīt ne virbuli, ne motoru. Un tas bija vasaras sezonas pirmais posms, un es teicu, nu, ja jābūt kūlenim, ok, bet kāpēc pašā sezonas sākumā, pirmajā posmā? Un tad Salvis teica, neuztraucies, Izete, mēs uzbūvēsim tev mašīnu ar brāļiem. Un es tā, nu, bet nākošais posms tur jau pēc trīs nedēļām, un vai tiešām, un viņš paskatās, un brāļi māja ar galvu, jā. Un jā, man bija jau piedāvājumā motors un atradām virsbūvi un pārējo visu to ritošo, nu, tur Salvis labāk zinās, pārnes no tās sasistās mašīnas. Un tā kopā pēc divām nedēļām jau viņa rūca no jauna, var teikt, uzbūvēta mašīna, un pēc trīs nedēļām jau es ar viņu biju trasē un super, es esmu ļoti, ļoti pateicīga viņiem. Par to, jo, nu, nav daudz sieviešu, kurām kāds vīrietis vai kādi vīrieši būtu uzbūvējuši mašīnu. Tāpēc patiešām milzīgi pateicība par to un lepnās arī. Nu, tā jā, diezgan, ko ņemties. Vēl visu no vecās mašīnas bija jāpārnes ritošā. Ei, tāpēc, mums forši. Rezultāts apmērīnē, jā? Nu, jā. Skaužu pats. Labāk nekā pašam. Par dizainu jāsaka paldies Krišanim Managam, Salvi Vrālim. Bija vairāki varianti, arī Ralfam bija interesants ieteikums, bet, nu, tas dinozauriņš šķita tāds, nu, tāds interesantāks, kičīgāks no multiplikācijas filmas vāģi, arī ir radies Dinoco.
no Kuldīgas atbraucām. Patrenēsimies, paskatīsimies, kā ir. Mašīnai noslaucīja putekēs, nu reāli. Braucam, skatāmies. Ziemes periodā kaut ko pabūvējām tā tālāk un brauksim, pastīsimies, kā strādā to, ko esam sataisījuši. Kas tas ir? Kaut kas, lai uz ceļa labāk turētos. Nedrīkst atklāt, jā? Nedrīkst atklāt. Svēdriņā, lai paliek viņam. Šodien 24 mašīnas ir, trasa ir 4 km gara, šaurs līkumains ceļš, akmeņains, jāuzmanās no akmeņiem, ir arī risītas ar laiku, kas izveidojās. Un jā, šodien vairāk ir cīņa ar sevi, sacensības tās nav. Mēs esam no Valmieras, Valmieras puikas, braucam minirālijā jau daudzus gadus. Šis ir pirmais tā kā pēc ziemas, kur tauciņas nosis nostīm pirmā vieta. Jā. Patīk sports, patīk mašīnas, jā, braucam. Tas ir kā hobijs, kur atpūsties no visas ikdienas dzīves. Tad, nu, aizmirst visu, kas ir ikdienā noticis. Ir līdzīgs modelis kā šis, tikai jau ar drošības karkas, kas jau ir domāts ir priekš lielajiem rallijiem. Bet nu, gaidam vēl, kad višķi naudiņi vairāk būs sponsori un tā tālāk, un tad jau brauksim arī tur. Biedrībā Millers Motorsport mēs rīkojam autosporta treniņus, vairāk minirallijiem tendētus, jo par cik viss vīrusi un visas pauzes lielās bijušas gribas, kā var redzēt, diezgan daudziem džekiem uzlaist pēc lielās ziemas skrūvēšanas. Jā, mums bija paredzēta sezona atklāt jau 2. maijā Liepājā. Un to mēs pārcēlām šobrīd uz septembra beigām, ja es nemaldos. Un arī jūnijā mums bija paredzēts posms Gulbenē, to mēs arī pārcēlām uz augustu. Nu, vienkārši centāmies pielāgoties, lai pēc iespējas to sezonu varētu saglabāt. Rallijas ir vienu dienu, distance ātrumposmās mums ir līdz 25 km, ja, tātad sporta režīmā 25 km jānobrauc. Parasti tie ir 5 līdz 6 ātrumposmi, kas ir jāveic, un kopējā distance ir līdz 150 km. Nu, tātad tas formāts ir ļoti kompakts, mēs varam no rīta atbraukt, piereģistrēties, sagatavoties, izbraukt sacensības un vakarā aizbraukt atpakaļ mājās. Nu, tas arī budžetā daudziem ir ļoti svarīgi, ja, ka teiksim, nav nakts mājas nepieciešamas. Nu, dažādas tādas lietas. Arī minirallija testa braucienos, protams, nav aizmirsts par drošību. Uz vietas ir neatliekama medicīniskā palīdzība, ugunsdzēsēji un arī traktors. Ja nu kādam nepieciešama palīdzība tikt ārā no grāvja un spēkretu, atkal dabūt uz riteņiem. Un ilgi nav jāgaida līdz brīdim, kad traktora palīdzība sportistiem tiešām ir nepieciešama. Vai nu zaudēta cīņa ar trases līkumiem, vai pievīlus tehnika. Tu brauc
tu jūti, ka tu vadi to mašīnu, tu lielā ātrumā, ej līkumā, te viss svieži dupsīti ārā, bet tu vienalga to mašīnu savāc, ej pa ideālo trajektoriju, nu, tas viss, tas dod tādu adrenalīnu, un vienreiz izdodas tā līkums, neizdodas, atkal neizdodas, un ar nākošo reizi viņš izdodas labāk, un centies pieslīpēt to tehniku, un nu, to nevar izstāstīt, tas ir jājūt. Strauši. Es braucu jau 4 gadus. Salvis mašīnu remontē no tā laika, nu, var teikt, arī gandrīz visus 4 gadus, ja sākumā bija vēl citi meistari, tad pēdējos 3 gadus tikai Salvis. Nu jau arī kādus 3 gadus arī Salvis brauc autosprintā. Un pagājušajā gadā, pateicoties modrim Grieviņam, sāku braukt arī rallijā, nu, mini rallijā. Un likumsakarīgi, nu, man bija vajadzīgs stūrmanis, un likumsakarīgi es lūdzu Salvim, vai viņš būtu mans stūrmanis. Par cik, nu, viņš jau bija sēdējis man blakus, jo, nu, nav daudz vīrieši, kas ir tik drosmīgi, lai sēdētu sievietei blakus trasē. Un vēl pie tam mini rallijā. Ir bailīgi sievietai, ka sievietas stūrs ir... Bija no sākuma ļoti. Pašam gribējās bremzēt blakus, bet nu tagad jau pieredze. Uzticies tā nu, tagad, visi. Jā, viss kārtībā. Nu tagad atkal būs drušiņ, jā, iesā būs grūtāk, bet nu, saies. Iekšā labais centri. Bailes kā tādas baiļu izpratnē nav. Bet ar šo mašīnu braucot pēc tā kūleņa, pirmā sezona bija tāda, vienkārši tāpēc, ka es apzinājos, ka es nedrīkstu uzmest atkal kūleni, es nedrīkstu iznīcināt viņu darbu. Nebail no kūleņa tādā izpratnē, nē. Tas, ka mašīnas žēl, jo nu, man pašai nebija. Mēs jau esam ķiverēs piesprādzējušies un nekādu tādu seku nebija. Nu, ja būtu karkass iekšā, tad jau vispār īzī, bet, bailes iznīcināt citu cilvēku darbu. Mēs esam no Cēsīm. Es ar savu stūrmani tēti modru Krieviņu. Kopā ar tēti brauc, jā? Komanda. Kā ir ar tēti kopā brauc? Cik viegli un grūti, kā komanda veidojās? Ļoti interesanti. Ir tādi labie brīži, ir tādi sliktie. Ir tādi brīži, kad jāpakols tēti, ir tādi brīži, kad viņam jāpakols mani. Bet tas ir arī uzlabojis attiecības ārpus. Ārpus sacensībām, tā kā es teiktu, ka šis viss pasākums kopumā ir diezgan pozitīvi, jā. Kāpēc ir es sāku, lai sajustos drošāks ceļu un iemācītos, vienkārši braukt, un tad tas ir tā kā var pakāpīt augstāk, tas mini rallijs, varbūt dzīvē pietrūkotas emocijas, adrenalīna gribējās vairāk vai kaut kā tā. Bet, nu, laikam jau pamatā ir tas, ko vienmēr ir ļoti paticis braukt. Un es teiktu, ka arī diezgan tā kā, nu, diezgan labs braucējs kā parastais, esmu pilsētā, tad arī kāpēc nepamēģināt. Un tā, ja tāds, nu, principā, ļoti liels atbalsts no tēta bija un no ģimenes kopumā, jo ne jau es pati būvēju mašīnu, to visu dara tās lietas, saprot tēts, es vienkārši braucu un viņš man saka, ko man darīt. Viņa ir nedaudz pamainījusies, viņa ir iegūsi savādāku ieplūdi, savu karkasu ielikuši, mašīna palika ātrāk, domājam par drošību un ielikām mazo karkasiņu aizmugurē, nu un tad tālāk jau, lai pilots ceļšās to visu izpildīt. Un tad skatīsimies, vai ir nepieciešams vēl to jaudu, bet es domāju, ka nē, ka mums šai mašinai pietiks tā jauda. 2 gadus atpakaļ
meitenes, kāpēc izdomāja, ka viņa vēlās zimā pabraukt. Nu, tā atkal tā narkotika katru reizi ir iepotēta, un tad jau no parasta žiguļa esam uzbūvējuši kaut ko tādu bišķiņu interesantāku. Kā gan vēl labāk izprast minierālī būtību, ja nesēsties blakus pilotam stūrmaņu vietā un doties trasē? Ironiski, bet lai tiktu līdz finišam, arī mums nepieciešama smagās tehnikas palīdzība. Lec iekšā! Kas notika? Puses notrūkas. Kā tāds Latvijā ir populārs, arī daudz skatītāju viņu apmeklē, un mini rallies ir tā iespēja, kad skatītāji paši var pamēģināt arī šo te braukšanu, jo, lai piedalītos mini rallijā, pietiek ar savu ikdienas automašīnu, jā, tur nav nepieciešams drošības karkas vai sporta kombinzons, vajag tikai ķiveri uzlikt galvā un cimdus uzvilkt rokās, jāatrod kāds drosmīgs, kas sēdēs blakus, jā, kurš lasīs stenogramu. Tas ir nu, iezīmes par to, uz kurien ir jābrauc, un tad jau var izmēģināt savus soļus. Mini rallies Latvijā ir populārs. Pagājušajā gadā, pagājušajā sezonā mums posmos vidēji bija ap 90 mašīnām, kas piedalījās, kas pa lielam jau ir arī aptuveni tāds limits, cik vispār var paņemt tādā pasākumā. Nu, skatīsimies, kā šogad būs, jo šogad tāda neplānota pauze mums ir izveidojusies, sezona ir aizkavējusies, viņa nespēja sākties, bet nu, ļoti ceru, ka tādas tendences labvēlīgās piepildīsies un kad tiešām 5. jūlijā mini rallies CS Rauna varēs notikt un es domāju, ka cilvēki būs noildojušies un būs atkal vismaz kā 90 līdz 100 dalībnieki, kas tur piedalīsies.
viennozīmīgi. Mini rallijas ir modē topā un es visus aicinu nākt un pamēģināt.